Tā puikas meitenes, laba diena visiem. Klausieties, nu visi ziniet, Benihinu, ja, viltus šito te. Benihins, sātanists, labklājība, evaņģēli, labklājības evaņģēlijas sludinātājs, nezinu, Latvijā bijis, un var sakot, Benihins, un ierakstiet iekšā, un false teacher, un var sakot, jā, viņam ir brālis. Kostī, vārds Kostī Hin, ja? Brālis vai brālēns Kostī Hin. Un tikko mazais īsais video bija, kur tas Kostī Hin, arī mazu video ielicis minūti 28 sekundes, kurā viņš pastāstīja par to, kad, nu, ja Dievs, kā tur, nu, es tā saviem vārdiem, ja Dievs grib tiesāt kādu nāciju, tad viņš ieliek nācijā, nu, kaut kādu wicked angliski, nu, neesu to vārdu apstījies, bet viņš piesauca tur Bidens un tas un šis un sāka stāstīt par Bidens, Trumps un pārējie visi, ja, un sāka stāstīt par to, kad Amerikā abortus taisa, transgenderi un seksuālā revolūcija un visas amorālības un nešķīstības un viss, ja, un var cekot, nu, jā, Dievs, teiksim tā, saviem maniem vārdiem tiesā vai tiesās to nāciju un var cekot, amerikāņiem būs drīz kirdiki, nu, es tā ļoti ātri. Un uzreiz pirmais jautājums tā momentāli galvā, bet es cepos par geju prezidentu Latvijā, gejs prezidents Latvijā, a kas notiek, kāpēc tādu Dievs ir ielicis vai pieļāvis vai ko, ja? Gejs prezidents Latvijā. Nu, tad zēnu meitenes visu laiku visos es savos video stāstu. Dievs tiesās Latviju. Dievs nesīs bargu tiesu par Latviju. Kāda viņa būs? Ne jau tur akmiņi kritīs no debesīm, tā kā krusas graudi, nu, kaut gan visādi var būt. Bet pirmais ir tas, kad Dievs, un mēs tagad redzam ģeopolitiski, ka Krievija cepās, re, kur Ukrainu tiesā Dievs pieļauj, kad Ukrainas grēciniekus visus noliek pie vietas un visas lietas un kristiešus un kādus tiesā un neticīgos Ukrainā. Un Dievs pieļaus, kad Latvija, kā es teicu, sitīs, iekaros mazi bērni, sievietes bļaus, asinis šķīdīs, visi jūs redzēsiet, kas notiks, ka ienāks iekšā, un jūs teiksiet, kāpēc es tā saku, ja, jūs saprotiet, Dievs kontrolē visu, Dievs var pieļaut sātanam šīs zvērības darīt, ja, nu, es negribu baigt garo video, bet jums ir jāsaprot, ja Dievs nes tiesu, tad tiesa nebūs tāda, kad atnāks un Krievu Pleskavas desantnieki glāstīs Rinkēviču, ja, un tur šito visu, kas mums tur ir pie varas, visi šleserīši un visi pārējie, kas ir pie varas, neatnāks, lai viņus paglāstītu, atnāks viņus nogalināt, viņus sist, nogalināt, nezinu, spīdzināt, izvarot visu šito te, ja, tā kā, jā, Kostī Hins tikko pastāstīja, vat lūdzu, ka tad Dievs ir nolēmis tiesāt Ameriku, tāpēc ir ielicis šādus prezidentus, vai prezidentu, kāds ir šobrīd, ja, īpaši, un tieši tā patās mierīgi to es reducēju uz Latviju, tāpēc Latvija gaidiet latvieši Dieva tiesu, un zem Dieva tiesas ļoti daudz ticīgie ies bojā, tiks traumēti un tiks ļoti daudz ticīgajiem, jo tāpēc, kad sākot ar to, kas notiek draudzēs, kā ģērbjās, kā uzvedās, kā dzīvo sievietes, kā dzīvo vīrieši, kā dzīvo mācītāji, ko sludina un arī par to, ko nesludina, ko nemāca Dieva tautai, par visiem nāks Dieva sots. Un jā, un tā būs Krievija, Krievu karavīri, Pleskavas desantnieki.